Re, viss ēters ir te! Covid-19 pandēmija būtiski ietekmējusi bērnu, īpaši pusaudžu psihisko veselību. Strauji audzis bērnu skaits, kas meklējuši palīdzību, tā liecina Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas dati. Šodien Bērnu slimnīcas fonds uzsāk ziedošanas kampaņu bērnu un jauniešu psihiskās veselības centra iekārtošanai, un par to arī runāsim intervijā ar fonda vadītāju Lienu Dambiņu, kā arī slimnīcas bērnu psihiatrijas klīnikas vadītāja Nikeitu Visborodo. Labrīt. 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 Strauji audzis tiešām bērnu skaits, kuri meklē palīdzību. Īpaši par to mēs esam runājuši daudzkārt arī pandēmijas laikā, norādot, ka mēs vēl labu laiku ar šīm atbalstīm un rezonanses turpināsim saskarties. Bet kā ir tiešām, varbūt mazinās jau tās trauksmes signāli, vai tomēr nāk laukā joprojām tās tumšās epizodes un dažādas sarežģības? Ne, nu, no mūsu pieredzes strādājot bērnu psihiatrijas klīnikā, īpaši stacionāra un tevi sākotākajā palīdzības etapā, es noteikti varu teikt, ka mūsu darbs ir mainījies līdz ar pandēmijas sākumu, bet tas nemainīgi saglabājas paštāk. Mēs neredzam, ka būtu kaut kādas būtiskas izmaiņas. Mums joprojām pamatā tas vislielākais darbs ir ar jauniešiem, kas nāk pie mums neatliekami ar, nu, ar paškaitējumu, ar dažādām citām akūtām situācijām. Paškaitējums, tas diezgan satraucošs jau līmenis, tas nav tā vienkārši nu, drūmums, ir, tā jau ir. Jā, tas ir tāds nopietns jau sauciens pēc palīdzības, tā es varētu teikt. Kā izdodas šos jautājumus risināt? Jāpārspēlē kaut kur citur? Es domāju, no resursu viedokļa, no jūs pašu iespējām. Mm-hmm. Pirms mēs runājam par jauno centru, topošo pašlaik. Ne, nu, dotajā brīdī palaimē arī mums, tie resursi ir pietiekoši, mums ir gan speciālisti, gan, kas man īpaši priecē, mums nāk ar vien vairāk jauno ārstu, kas jau sāk strādāt nozare. Tā kā, nu, mēs varam palīdzēt un arī to resursu nodrošināt, bet, protams, ka liels jautājums ir arī tas, kas notiek ārpus slimnīcas sienām, ja tad tā palīdzība, kas ir pieejama. Plašā. Galvenajām problēmām jūs izteicāties par paškaitējumu, arī ir par ēšanas traucējumiem. Mm. Kāda ir jauniešu šī problemātiku, nu, iezīmējot, kas ir visakūtākās problēmas? Ne, nu, ir vairākas jomas, ja mēs runājam par pusaudžiem, tiešām par jauniešiem, ja tad pamata lietas ir garastāvokļa traucējumi un, kā es jau pieminēju, paškaitējums. Ēšanas traucējumi neapšaubām ir vēl viena joma, kas pārsteidzoši, bet aktualizējas. Mēs to negaidījām, bet pandēmijas laikā mēs redzam, ka mums ar vien vairāk un ar vien tādā smagākā situācijas atnāk jaunieši ar nervu anoreksiju, ja tad ar citiem ēšanas traucējumiem. Ja mēs runājam par mazākiem bērniem, tad neapšaubām attīstības traucējumi, tā skaita bērnības autisms ir tas, ko mēs redzam, nu, tad tas pieprasījums pēc palīdzības ar vienu ir pieaugoši. Lien, mēs daudzkārt esam tiešām gan par pusaudžu resursu centru, par jaunām filiālēm runājuši arī par autismu problēmu tajā skaitā, ka rindas ir garāks nekā iespējas palīdzēt. Kā pēdējo mēnešu izmaiņas var raksturot? Vai kaut kas uz labo pusi šajā jomā? Par pusaudžu resursu centru runājot, ir nelielas pozitīvas izmaiņas. Tas, diemžēl, tas pieprasījums nav samazinājies, bet papildus valsts finansējums ļāva atvērt divas reģionālas filiāles, Siguldā un Tukumā. Un tur mēs redzējām, ka bija pusaudži, kur gaidīja, piemēram, savu rindu Valmierā, bet īstenībā viņi bija no Siguldas, ja, un līdz ar to viņi uzreiz varēja tikt pie palīdzības šobrīd Siguldā. Arī Rīgā mums šobrīd jau ir 5 centri, ja, dažādās Rīgas vietās geogrāfiski, līdz ar to, lai tas būtu pieejams pusaudžiem. Tā kā rinda nedaudz mazinājās, bet tas, ko mēs jūtam šobrīd, un tas tā vienmēr arī ir bijis, ka rudens ir tā sezona, kad tas pieprasījums pieaug arvien vairāk. Ja mēs cerējām, ka vasara būs tāda mierīgāka, diemžēl viņa nebija mierīgāka, ja tas pieprasījums bija nemainīgi augsts. Nu, šobrīd, diemžēl, jā, atgriežoties skolā, kur ir atkal savas skolas vidas problēmas, kas Latvijā, diemžēl, ļoti izteiktas. Ja. Protams, šī kopīgās, mums kopēji jūtamā vecākiem ļoti jūtamā arī ekonomiskā situācija, to visu pusaudzis ļoti labi jūt un arī pārdzīvo. Līdz ar to, jā, nu, tur ir dažādi faktori, kas, diemžēl, jāpiekrīt Ņikitam, ka arī no mūsu puses, pusaudžu resursu centra puses, nu, ir grūti saskatīt tādu, šobrīd tādu gaismu tuneļa galā, jā, ka mēs redzētu, ka būtu kaut kādi faktori, kas potenciāli pozitīvi ietekmēs un tās rindas mazinās. Jūs ekonomisko situāciju pieminējāt, ko šobrīd jūt ģimenes, jūt vecāki, kā ir palīdzības sniedzēji šajā jomā arī, taču, noteikti, sajūt, vai tas neierobežos arī jūs kaut kādā veidā, kaut kādas, nezinu, filiāles neapsildīt, kaut ko slēgt, ietaupīt, vai kā jūs saskatāt? Vakardienas, starp citu, mums bija sapulce ar kolēģiem, jā, par šo siltumu jautājumu. Visi jūt, jā, kad arī dažādi apsaimniekotāji mēģina varbūt mazāk
piedāvāt siltumu, ja, un kaut kā ekonomēt uz to. Mēs redzēsim, protams. Nu, mēs esam tādā ziņā apņēmības pilni, ja, kad šo gadu tādā apjomā, kā mēs esam uzņēmušies šo palīdzību sniegt pusaudžiem, tā mēs arī to darīsim. Ja, centīsimies to darīt īstenībā tā kā vienmēr arī pēc iespējas vēl vairāk, nekā ir plānots. Bet nu, es domāju, ka līdzīgi kā daudz citas organizācijas šobrīd daudz ir neziņā. Tā pavisam atklāti, ja, par to, kāda tad būs tie nākamie mēneši, kāda tad būs šī ziema. Un paļaujoties uz ziedotāju atbalstu, ir arī jautājums par to, kā iedzīvotājiem būs ar iespēju palīdzēt. Protams, un to mēs arī ļoti ņemam vērā. Nu, šobrīd par laimi Bērnu slimnīcas fondā nav tāda sajūta, ka cilvēki būtu kļuvuši mazāk atsaucīgi. Nu, vēsturiski vienmēr Latvijā, man liekas, uz bērnu vajadzībām cilvēki ir bijuši ļoti atsaucīgi un ļoti daudz, ko arī rezultātā ir varējuši izdarīt bērnu labā. Un par to liecina gan Bērnu slimnīcas infrastruktūra, ja, gan telpas, gan vide. Nu, ļoti daudz, kas no tā ir izdarīts tieši pateicoties ziedotāju līdzekļiem. Un līdzīgi kā mēs kādreiz kopā cēlām Bērnu slimnīcas onkoloģijas jauno nodaļu, un pēc tam varējām redzēt un piedzīvot, kā tas izmaina šo mazo pacientu, viņu vecāku ārstniecību, kā tas izmaina viņu pašsajūtu nodaļā, cik ļoti tas pozitīvi ietekmē. Nu, tad šodien, no šodienas, uzsākot šo labdarības kampaņu, mēs ļoti ceram, ka arī bērnu un jauniešu Bērnu slimnīcā celtais centrs, kas ir nu, absolūti noteikti uzskatāms kā par galveno stūrakmeni Latvijas bērnu un jauniešu mentālajā veselībā, nu, ka mums izdosies atkal kopīgiem spēkiem ne tikai savai paudzei uzcelt tādu ļoti vērtīgu ēku un viņu iekārtot nu, pēc mūsdienās iespējami labākās ja, veidā, tad arī tas paliks kā mantojums no mums arī nākamajām paudzēm. Par šo stūrakmeni, Ņikita, runājot tādā vīzijas līmenī vēl pagaidām, nu, kas būs tā galvenā klātvērtība vai visvērtība jau pašlaik esošajām ārstēšanas palīdzības sniegšanas terapijas iespējām, ko sniedz jūs vadītā klīnika, kas tad būs šajā centrā? Ja, kopumā mēs vispār ar šo ideju dzīvojam, nu, droši vien, ka jau gadus 15 par to, ka joprojām dotajā brīdī mēs turpinām strādāt Bērnu slimnīcas novietni Gaiļezerā, kas ir ēka, kas ir celta 81. Gadā, un ne jau psihiskās veselības vajadzībām. Viņi bija celti ar domām par infekciju slimībām, kā tos ierobežot un tā tālāk. Ja tad šī te jauna ēka, ko beidzot ir izdevies jau, un es ceru, ka nākamā gada sākumā mēs varēsim tiešām arī pārbraukt un atklāt durvis. Viņa sākotnēji jau ir celta domājot par psihiskās veselības vajadzībām. Tur ir daudz atbilstošākas nu, vide un telpas, lai sniegt palīdzību pilnam spektram pacientu, gan maziem pacientiem ar ģimenēm, gan jauniešiem, jauniešiem ar ļoti akūtiem un smagiem psihiskiem traucējumiem, kuriem dotajā brīdī, diemžēl, Bērnu slimnīca īsti nevar sniegt palīdzību, jo mums nav apstākļu. Ja, tie ir tie jaunieši, kas tiek aizvesti uz Tvaikajalas slimnīcu, kur, protams, ka nav līdz galam atbilstoši apstākļi tieši jauno cilvēku ārstēšanai. Jā, tā kā, nu, tās pievienotas vērtības, domāju, ka būs daudz. Viena vēl visi, nu, ļoti nopietna ir, ka mēs beidzot arī fiziski būsim daļa no vispārējais medicīnas. Jā, un tas tiešām jāuzsver, ka tā kopējā pieņemšana un tāda salāgošana. Bet pieņemšana ir viens, bet otrs ir, ka veselība kopumā nav iespējams bez psihiskās veselības un tā sadarbība starp psihiatri un starp nu, citiem slimnīcas dienestiem un struktūrām ir ļoti, ļoti svarīga gan viņiem, gan mums. Un tagad tā būs tiešām arī vairāk iespējama. Noteikti mēs visi turam īkšķus, lai izdodas šis projekts, lai šodien aizsākamā, vēl, ja, kas būs ziedošanas kampaņa. Tiešām savāc vajadzīgos līdzekļus un lai var tās durvis vērt, kā Ņikita sacīja, un pārceltos divos vārdos, cik daudz ir vajadzīgs? Aptuveni pusmiljons eiro, bet mēs esam ļoti priecīgi un pateicīgi tiem uzņēmumiem, kuri jau ir nākuši palīgā, un mums bija pirmais 100 tūkstoši ziedojums no uzņēmuma kokrūpniecības uzņēmuma PATABE, un līdz ar to mēs ceram, ka būs arī daudz citi sakoši šim iezīm, piemēram, jā, bet, protams, kā līdzīgi kā daudz citas lietas Bērnu slimnīcā, īstenībā tā lielākā daļa atnāk tieši no cilvēkiem, no sabiedrības.
sabiedrības, no cilvēkiem, kuri varbūt ziedo mazāku, bet tas savācoties kopā, tā ir tā lielākā, tas lielākais ieguldījums bērnu slimnīcā. Un, protams, uz ko mēs arī aicinām. Un... Tam vēl nāk līdz lielāks. Lielas paldies par sarunu šorīt. Tiešām lai izdodas un veiksmi darbos. Paldies. Paldies. Sarunu. Un tik tālu saruna par jauno bērnu psihiatrijas, tātad bērnu un topošo bērnu slimnīcā centru psihiatrijas un atbalsta centru bērniem un pusauģiem.